Mēs esam labākā situācijā nekā daudzi citi sporta veidi, tā atzinuši orientieristi, kurus pandēmijas laiks teju nav skāris, lai arī vairākas sacensības nācies atcelt, individuālie treniņi turpinājās un orientēšanās sporta popularitāte turpinot pieaugt. Pagājušo gadu arī īsti nevar skaitīt, bet pirms diviem gadiem mēs saskaitījām, ka Latvijā vismaz vienu reizi sezonā piedalījās vairāk kā 13 tūkstoši cilvēku. Pietiekama kubles skaits un katru gadu tas skaits aug. Ir digitālā pasaule, ieejam internetā, re, kur ir karte, neatkarīgi punkti salikti mežā un treniņa iespējas bija visiem, neapstājās visi. Man personīgi treniņus galīgi neapturēja, es teiktu, ka es orientējos tieši vairāk, nevis mazāk pandēmijas dēļ un nevar sūdzēties. Klubi organizēja individuālos treniņus, tas ir, tā teikt, mežā tika izliktas distances. Pagājušo vasaru jūniju vidū drīkstēja sākt sezonu, un tad mēs gandrīz visu arī Latvijas kausu noīstenojām. Arī šogad pirmās sacensības aizvadītas vien jūnija beigās. Aizvadītajā nedēļas nogalē Latvijas kausa pirmais posms Madonas pusē kopā pulcēja teju 500 dalībniekus. Sākumā sasitos ļoti un morāls pagrimums, tā teikt, bija diezgan jau sāpēja un kļūdiņas bija, bet beigās atkal savācos un bija ļoti labi. Šodien bija tāda īsta izdzīvošana, kārtīgas lietas, kārtīgi purvi. Šodien dziļākā vieta purvā man bija līdz šejienai, bet vispār bauda skaisti. Skaists mešs, skaistas distances, skaistas sacensības. Es vēlmēju mirst nost, šeit mirkst nost. Es savā ziņā esmu gandarīts, es mazliet jāsaka, it kā savu veidu noriec man ir šajā sporta veidā, bet idejas, ka vēl turpinu un prieks, kuras sacensties. Jā, tu varbūt, kā ziniet, atlasies esmu uz pasaules čempionātu, ka pēc nedēļas būs tu līdz Čehijā. Un šis tāds mazliet tests un atrādīšanās, kad līmenis ir. Kā dzīs sportisti, sacensības Madonas novadā vienmēr ir izaicinājumu pilnas, pateicoties šīs puses reliefam un dabas dažādībai. Madonā ir īsta orientēšanās, priekškārtīgiem orientēšanās gardēžiem, jo meži te ir biezi, redzamība nevienmēr ir izcila. Tieši tas ir tādiem kārtīgiem rūdītiem orientieristiem, ko mēs meklējam, lai nebūtu viegli. Bija diezgan interesanti. Varbūt plānojums varēja būt bišķi labāks, kā arī etapi bija tāda acīm redzami ļoti, bet vispār tehniskā daļa bija ļoti interesantā vietā. Man patīk, lā Madonas puses, ziniet, no Madonas tur nācis arī un augtas, šeit cīsts viss ir izskriets, man patīk Ļaudonas tepat meži, un te ir kalni, tas pat saldus, ja, vai alūksnes puse, smiltene, un mums ir daudz veidība, kur atrast var jebkāda veida meža, un te atkal būtu cits jautājums, vai Latvijā trenējoties var attīstīt spējas un skriet ārzemēs. Var. Varēju, kur minēt to pašu Edgaru Bertuku. Mums ir pasaules čempions, jā. Man ir divas Eiropas medaļas. Viss ir iespējams. Nākamais Latvijas kausa posms gaidāms jūlija vidū Smiltenē. Taču kopumā, pēc aizvadītiem 18 posmiem, sacensība noslēgums plānots oktobra vidū. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.